Bērna māja ir ļoti ilgi gaidīts un vairākus gadus tapis projekts, kas sevi veiksmīgi pierādījis ārvalstīs un atzīts par labu esam arī Latvijā. Šodien bērna māju vērusi vaļā tās durvis, taču drošības apsvērumu dēļ precīza bērna mājas atrašanās vieta netiek atklāta un arī filmēt mēs to nedrīkstam. Tas viss drošības interesēs un tāpēc, lai garantētu bērnam un ģimenei anonimitāti. Un vēl bērna mājā vienkopus atradīsies visi speciālisti, kas iesaistīti dzimumu noziegumu izmeklēšanā un varmāku notiesāšanā, lai procesus padarītu ātrākus un bērnu atkārtoti netraumētu. Bērna māja ir sadarbības modelis. Visi speciālisti un viena jumta darbā ar cietušo bērnu, ka nevis bērns staigā, policiju, sociālo dienestu bāriņties, bet mēs kā speciālisti sanākam zem viena jumta un izdarām tās darbības, kas vajadzīgas izmeklēšanai. Šis pakalpojums varētu būt palīdzošs arī pašiem speciālistiem. Statistika par noziegumiem, kas vērsti pret bērna tikumību un dzimumu neaizskaramību, ir ar pieaugošu tendenci. Ja pērn pirmā pusgada laikā no seksuāla rakstura noziegumiem bija cietuši 130 bērni, tad šogad pirmo sešu mēnešu laikā 185 bērni, kas ir par 55 bērniem vairāk. Un šie ir dati tikai par pirmo pusgadu. Pagājušajā gadā visa gada laikā no seksuāla rakstura noziegumiem cietušo skaits bija tuvu 300. Bērntiesības sargs cēlis trauksmi, ka dzimumu noziegumus pret bērniem izmeklē pārāk ilgi, un šie procesi nereti finālā ir neefektīvi. Labklājības ministrijā cer, ka tagad tas mainīsies. Islandes pieredze, kur šī bērnu māja arī ir izveidota jau pirms 25 gadiem kā koncepts, un arī daudz valstu šo pieeju ir pārņēmuši, tātad liecina, ka šis apsūdzības skaits viņiem ir trīskāršojies šo gadu laikā bērnu mājas darbības rezultātā, kā arī notiesājošo spriedumu skaits ir palielinājies ievērojami. Līdz ar to tas ir arī tāds mērķiecīgs solis uz priekšu vardarbības pret bērniem mazināšanas jomā kopumā. Uz to, ka bērna mājā šādus noziegumus varēs izmeklēt efektīvāk, cer arī iekšlietu ministrs. Šeit ir iespēja tiešām atbilstoši gan mūsdienīgi un tieši bērna interesēs nodrošināt šo vienu, kas saka, caur šo vienu māju, atbildēt uz visiem jautājumiem, kas ir nepieciešami pierādījumu bāzes nostiprināšanai. Līdz ar to arī faktiski zūd pēc tam iespēja dažādi interpretēt teikto. Jo pie pierādījuma nostiprināšanas būs bijuši faktiski visas pirmstiesas izmeklēšanā nepieciešamās puses. Tāpat tiek plānots tuvāko gadu laikā izveidot bērna māju arī ārpus Rīgas, kādā citā pašvaldībā. Vita Anstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.